Re! Viss ēters ir te! Laiks mūzikālam jaunumam. Kad naudas nav? Tāds nosaukums dodas dziesmai, ko pavisam nesen publicēja country mūziķis Edvards Strazdiņš. Šai dziesmai taps arī videoklips, un Edvards šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! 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 Prieks satikties rudenī ar tevi. Kā vasara aizvadīt? Ir kādas tādas spilgtākās atmiņas, kas palikušas atmiņā? Nu, vispār baigi radoši tā šķiet. Tomēr ir bijis arī pirmais tāds nopietnās solo koncerts ar īpašiem viesiem, un liekas, ka radoši bijusi pietiekami, ka vasara bijusi pietiekami radoša. Kādas emocijas valdīja šajā koncertā? Nu, tomēr pacelājuši, ka cilvēki ir atnākuši klausīties tieši tevi, jā, nevis tāpēc, ka viņi tur ir, tāpēc, ka viņi tur ir, bet tāpēc, ka viņi grib tur būt, jā. Skaisti koncerts aizvadīts, radošs darbiņš paveikts, jauna dziesma, kad naudas nav, dziesma arī taps videoklips, ko paralēli sarunai var redzēt mūsu skatītāji. Kas ir tie vēstījumi, tā tematika, kas šajā dziesmā ir ielikta? Jā, nu, tajā dzīvē jau ir tāda situācija, ka es domāju, ka pat bagātākiem cilvēkiem ir tādas reizes, kad liekas, ka tā nauda varētu būt vairāk. Un, bet dzīvē krīzes nāk un iet, bet svarīgākais, kas paliek, ir tās attiecības. Un dziesma jau patiesībā nemaz nav par naudu, bet gan mūsu attieksmi pret to. Tas stāsts ir par tādu nesautīgu mīlestības pilnu attieksmi, kas smīs ar tādu veselīgu pašironiju, ja, ka tev jau tā ir maz, bet tu esi gatavs to mazumiņu, kas tev ir atdot tam otram cilvēkam un vēl pat aiziet uz banku pēc kredīta. Ja. Jā, nu, mēs atgādināsim skatītājiem, ka visi šādi finanšu lēmumi ir divreiz jāpārdomā un jāpieņem apdomi. Jā, ja ne vairāk patreiz. Jā, bet runājot par muzikālo stilu, tad paliec uzticīgs country. Vairāk vai mazāk, jā. Cik nu viņš tur robežojas ar kādiem citiem žanriem, bet... Bija tāds, varbūt ir pamēģināts kaut kas cits vai šobrīd? Nē, nu, es tomēr tā cenšos pārāk kā nebāst vienā žanrā, bet... cenšos tā uz līnijas. Jā, nu un vasara tātad aizvadīt viens no spožākajiem mirkļiem šis koncerts. Kādi turpmākie radošie plāni? Noteikti šo koncertu izvērst kā gadskārtēji pasākumu, varbūt kā festivāli pat manā mīļajā vietā Dursupē, Talsu novadā. Un tad jau laiks rādīs, protams, albumu jāizdod. Mēs noteikti novēlēsim, lai izdodas, bet tagad gan mēs ļoti gribam dzirdēt jauno dziesmu. Lai skan, kad naudas nav. Vai redzi, ko tevis dēļ daru? Es gribu ticēt, ka novērtēt spēj. Bikses man cauras līdzniegām, bet tu saki, ka tāds tagad stils. Es redzu, kur skatiens tev svēršas uz pērlēm skatloga vidū. Laikam kredīts būs jāpaņem man. Kad naudas nav, nav. Nepadodu pēdējos grašus, jo žēl man nav un nav. Tev visu atdodu es, kad naudas nav, nav un nav. Nepadodu pēdējos grašus, jo žēl man nav un nav. Tev visu atdodu es. Līdz algai vēl jānovelk mani, jau stikla kurpītes grozā tie uzsēž, bet tu skaties uz mani tām acīm un visa pasaule apklustāt. Domāt racionāli vairs nespēju, skrienu pie priekšnieka jau, lūdzu avansā algu izmaksāt. Kad naudas nav, nav un nav, nepadodu pēdējos grašus, jo žēl man nav un nav. Tev visu atdodu es, kad naudas nav, nav un nav. Nepadodu pēdējos grašus, jo žēl man nav un nav. Tev visu atdodu es. Kad naudas nav, nav un nav, tev atdodu pēdējos krašus, jo žēl man nav un nav, tev visu atdodu es. Paldies, Edvards Strazdiņš šorīt pie mums. Nu, lai turpmāk ir radošie plāni arī tikpat skaisti, kā aizvadītais koncerts noteikti. Lai nauda ir. Lai nauda ir, protams.